tām kompetencijām zināšanām, īpaši, kas attiecas uz strateģiskās plānošanas jomu, datu analītiku, spēju pieņemt lēmumus, arī jautājumā par redzējumu, par Latvijas televīzijas un sabiedrisko mediju kopumā attīstības redzējumu. Eva Juhņēviča, es teiktu, Latvijā sevi ir pierādījusi, spējusi vadīt, veiksmīgi vadīt nacionālas nozīmes projektus, spējusi apvienot un vadīt lielas komandas, strādāt ar radošiem cilvēkiem, arī tehniskiem cilvēkiem, ieskaitot Latvijas televīzijas kolektīvu. Un mēs gavām pārliecību, ka Eva Juhņēviča spēs vadīt un attīstīt Latvijas televīziju, nodrošinot daudzveidību un kvalitatīvu saturu šajā digitālajā laikmetā. Jāsaka, ka šis amats kļūst arvien nozīmīgāks un nozīmīgāks. Protams, visi valdes locekļi ir vienlīdz svarīgi un vienlīdz numuru viens strādājot komandā, ka tieši satura attīstība, es teiktu, ir šī brīža zīme. Un tāpēc mēs ļoti novēlam veiksmi abiem pretendentiem. Jāsaka, ka kopumā tā ir arī, kopumā tiek dots augsts uzticēšanās kredīts abiem jauniecautajiem valdes locekļiem no padomas puses. Vienlaikus konkursa gaitā mēs guvām pārliecību, ka pretendenti arī ir augsti motivēti ar pašiniciatīvu, ar veiksmi darīt šo darbu un padome uzticas jauniecautajai valdei. Līdz ar to mēs patiešām ceram, ka šī valde spēs ienest aktīvas pārmaiņas un spēs aktīvi attīstīt Latvijas sabiedrisko televīziju un sabiedriskos medijus. Es vēlu veiksmi un arī uz veiksmīgu sadarbību ar padomi. Varbūt vēl arī par darbā stāšanās no jūsu? Jā, jaunā valde stāsies amatos kopš. Jaunā valde ieņems amatus no 15. aprīļa. Kas bija balsojums? Es teiktu tā, ka mēs kopumā esam vienoti par šo komandu. Ja mēs runājam par konkrēto balsojumu, tad par valdes priekšādātāju balsojums bija 4-1. Ņemot vērā to, ka Gunta Līde, ka balsoja pret, viņa redzēja, ka arī Eviju Hņēviča būs spēcīgs valdes priekšādātājs. Es negribu teikt, ka es balsoju pret, bet es balsoju par Eviju Hņēviču kā valdes priekšādātāju. Un par saturu jautājumiem, kad bija vienbalsīgi? Balsojums bija vienbalsīgs, un tas ir tas, ko es vēlos teikt, ka faktiski par šo komandu mēs esam padomē vienoti. Mēs redzam, ka ir spēcīgi kandidāti, un Gunta Līde to vēlējās šajā brīdī arī izcelt. Tad es gribēju saprast, tad jūsu vairākārt te uzsvērāt spēju sastrādāties un to, ka jābūt komandai, tad spēju sastrādāties, jūsuprāt, visus padomus prāt, acīm redzot. Var tā secināt, bija svarīgāka nekā pieredze medijos, kas abiem kandidātiem īsti nav. Mēs gribētu teikt, ka vispirms mēs vērtējām izpratni par mediju vidi, izpratni par sabiedrisko mediju darbības pamatprincipiem. Un tajā brīdī, kad šie pretendenti jau atbilst šiem kritērijiem mūsuprāt, mūsu izvēlētie pretendenti, tad šajā brīdī jau mēs vērtējam šīs sadarbības spējas. Protams, ka primāri ir izpratni par mediju vidi. Jā, ir jāatzīst, ka šiem pretendentiem nav tiešas pieredzes mediju darbām. Evai Juhņēvičai ir, varētu teikt, sadarbības pieredze, kā jau es minēju, gan ar radošo, gan tehniskajiem darbiniekiem Latvijas televīzijā. Bet vienlaikus abi šie pretendenti spēja prezentēt un pārliecināt mums par savu izpratni un zināšanām par mediju vidi. Tas bija galvenais, uz kā mēs balstījāmies arī pieņemot šo lēmumu. Tāds ir arī lēmums. Ja ir jautājumi, tad es jums varat uzdot jautājumus vai šeit, vai arī ārā, kā jums pašiem ir ērtāk. Varam arī šeit tikai mēs pārējām. Dūrīgi mēs tā. Viņi ir kā viet. Kā viņiem ir glāt? Šeit montēs, es tas pretu. Tu vari viens otru, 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 viens ot
galvenais, jā, protams, ir tikties ar valdi kopā izlemt par nākošiem soļiem. Otrais, protams, strādāt pie stratēģijas, strādāt pie ilgtermiņa un īstermiņa stratēģijas, saplānot nākošās aktivitātes, tā skaitā, kas attiecās arī uz budžeta izpildi. Tuvākais nāk arī, jā, protams, apskatīties, kā ir izpildījies iepriekšējā gada rādītāji. Jā, es varbūt papildinot, noteikti tuvākais solis ir sabiedriskā pasūtījuma izpildes plāna, teiksim, jau īstenošana, jo patreiz tātad tas ir pagājuma projekts, līdz ar to tas ir tāds pirmais, jo no, marts jau iet uz beigām, tad, un principā jau darbs pie nākošā gada plāna, kas attiecās uz satura politiku, kas attiecās uz multimedijā platformu, teiksim, izstrādes uzsākšanu, kas attiecās jau uz sadarbību, tādu intensīvu darbu pie LSM portāla. Arī, dzene, es gribētu teikt, attīstības redzējumu, tieši tāpatās arī, protams, ka primāri tas būs tikšanās arī, dzene, ar kolektīvu, ar atbildīgiem darbiniekiem par saturu, ņemot vērā to, ka pie satura politikas būs jāstrādā visiem kopā. Un nekur gaida aktīvas pārmaiņas, kas ir mainīsies Latvijas televīzijā? Varbūt, jā, kaut kas. Mainīsies, ne, nu, jā, tātad aktīvas pārmaiņas, tātad mēs, kā jau mūsu redzējums bija, ļoti orientēts uz digitālo laikmetu, uz šīm te online kultūru, digitālais laikmetu, neaizmirstu par pamatvērtībām, kā viņas integrēt iekšā šajā te jaunajā formātā. Tas būtu tas viens. Tev ir kāds kaut teikt? Man ļoti līdzīgi, tātad nenoliedzami ir digitālā klātbūtne, un līdz ar to tas nozīmē, ka satura izplatīšana digitālajās platformās, satura piemērošana un izplatīšana digitālajās platformās, un tas, ko es vēl gribētu vien, kas arī dzene, izskanēja mūsu tikšanās laikā ar Latvijas televīzijas kolektīvu darbiniekiem, kuri arī dzene, uzdev jautājumu par saturu, teiksim, šis samērīguma principu ievērošana tā, lai Latvijas televīzija kā sabiedriskais mēdījis aizsniegtu visas auditorijas, kas attiecās gan uz bērniem, gan uz jauniešiem, gan uz mazākiem tautībām, tieši tāpat sadarbības, intensīvāk sadarbības uzsākšanā diasporas partneriem, tā ka līdz ar to ir tāda daudz tāpēc darba, par kuriem mēs noteikti informēsim tik līdz kā stāstamies amatam. Un vai... Iveram. Jā, un Ivers, mēs Iveram neļaujam runāt. Jā, nu, mums priekšā ir daudz izaicinājumu par Latvijas televīziju, mēs runājam par budžetu, mēs runājam par stratēģijām. Principā pārāk daudz laika, lai iesildītos un ieskatītos mums nav. Droši vien pirms 15. aprīļa mēs jau detalizētāk iepazīstam ar Latvijas televīziju locekļus un, kā jau teicu, pārāk daudz laika, lai iesildītos rasklāt. Tad arī sāksim padomē vaicāja visiem kandidātiem uz diviem valstos grāmatiem par ministrēju sastrādāties. Vai padomē jums prasīja, ko jums varētu sastrādāties un kā tas uzklausītas? Zabrādīt, es jau daudzus padomus locekļus arī nepazīstu. Es vienīgais, ko es varu spriest, ir mūsu darbinieku tikšanās un galā padoma arī uzņemās atbildību. Viņi redz, kas ir Ivars Priede, ko no viņa var kā trīs cilvēki spēj sadarboties. Šis ir tas kombinācijas salikums. Padoma redz, kā vislabāk esam. Jums šobrīd kā pieredzējušāko no valdes mēdīgu vadībā strādāt par cilvēku nebija, kas te jūsu pārējiem kolēģiem nav nekādas pieredzes? Nu, man gribētos to saukt par izaicinājumu. Jebkurā gadījumā tad pieredze kaut kur ir jāgūst. Un es iztais februārs varbūt ir tāds formāls starts. Aprīdus. Aprīdus, tāds formāls starts. Mēs noteikti sanāksim ātrāk, jau skatīsimies, pie kā jau var sākt domāt. Tad jau arī soli pa solim. Bet riskus jūs neredzīt, jūs sakāt, kur tā, kur ir jāsāk, ar kas tā jāsāk, vai, nu, obligāti, teiksim, sāk pieredzi mediju darbā vai mediju vadībā ar Latvijas televīzijas vadību?
tas ir padomas lēmums, viņi ir iepazinījušies ar kandidātiem. Es jau teicu, man vienīgā iespēja uzsīties bija kolektīva tikšanās reizē. Riski vienmēr ir dažādi riski. Acīm redzot, šis padomas ieskatā nav tas būtiskākais risks. Nu, kā jau teicu, mums ir izaicinājumi, mums ir uzdevumi, un mūsu uzdevums tagad, kā valdei, ir nu, maksimāli veltīt sevi Latvijas televīzijas skatītāju labā. Nu, to mēs arī darīsim. Tad abiem kandidātiem, nu jau valdes locekļiem, tad jūs par to pašu jautājumu, par to, ko mēs prasījām padomē, jūs redzat, ka jūs vai neredzat riskus jūsu pieredzes trūkumā, mediju biznesā, mediju uzņēmumu vadīšanā, tad tas varētu tikt kādā veidā traucēt vai pat apdraudēt Latvijas televīzijas pozīciju? Riski vienmēr pastāv ar ļoti pieredzējušiem speciālistiem strādājot kādā konkrētā tirgu, bet šajā gadījumā padomas lēmums bija balstīts uz ne tikai tiem aspektiem, kas ir pieredze, bet uz spēju sadarboties, uz spēju aizstāvēt sev redzējumu un arī šī redzējuma kvantitāte. Es domāju, ka risks, ka es būtu kā valsts loceklis vai Kņeviņš kundze būtu valdes locekli un Igors Sprieda, mēs sadarbosimies kopā un mēs kopā strādājot arī panāksim šo mērķu izpildīšanu. Un kā būs ar krīvu raidījumiem pārējiem uz robotiem? Jā, jūs ļoti labi atceraties par ko vai runa. Nē, pārējiet uz robotiem, es domāju, ka vēl nē, tas ir pārākas periods, lai gan ļoti daudzās valstīs viss tiek robotizēts un mākslīgais intelekts tiek ieviests daudzās tehnoloģijās, ir sevišķi komunikācijā ar cilvēkiem. Es domāju, ka vēl sabiedriskam mēdījam līdz šim te līmenim ir ļoti, ļoti tālu. Tā kā par to mēs uz robotiem mēs nepārēsim. Jā, es varu papildināt jums, jā, attiecīgi. Es skaidrs, ka šis attiecās uz tieši mazākumu tautību sadaļu ir ļoti, ļoti svarīgs, kas arī ir paredzēts sabiedriskā pasūtījuma, bet ir jautājums par formu. Roboti ir mūsu nākotne, kādreiz tālā nākotnē, diemžēl, attiecina jau visādas prognozes un modelēšanas scenāriju, kas ir pasaulē, teiksim, pētot pasaules prakses. Skaidrs, ka tas ir vēl pāris dekāžu jautājums, līdz ar to mūsu dzīvē mēs droši vien to nepiedzīvosim. Jautājums ir par formu, vai tas joprojām ir lineārās televīzijas formāts, vai tas jau ir digitālais formāts, tas būs mazākuma tautības koncepcijas jautājums. Cik man ir informācija, šāda koncepcija ir tapusi jau esošās valdes vadībā, tā ka līdz ar to, mums ticamāk, mums būs iespēja viņu izpētīt, caurskatīt, varbūt nāk klajā ar kaut kādām korekcijām, un tad attiecīgi mēs noteikti informēsim, kā tam vajadzētu, kā mēs saredzam, kā mēs varam attīstīt tieši šo sadaļu. Jo es vēlreiz atgādinu stāstu par kopā, bet tas nenozīmē. Ne, tas, ko es laikam, es jau iepriekšējās fikšanās reizēs, kad mēs tikāmies gan ar kolektīvu, gan arī dzen atbildot uz jautājumiem, mūsdienās tāda top down pieeja darbam, kur strādā tikai vadība atsevišķi no kolektīva vairs nestrādā. Nu, līdz ar to tas laiks ir beidzies, un es domāju, ka šis princips arī cik es zinu, arī iepriekšējā vadībā ļoti ciešā, strādā ļoti cieši ar kolektīvu. Un es gribētu teikt, es neesmu pārrunājis ar kolēģiem, bet es domāju, ka viņi piekatīs, ka tas ir tāds darbs jāciešā sadarbībā ar kolektīvu viennozīmību. Jo Latvijas televīzijā strādā un atbildot atkal uz iepriekšējo jautājumu par risku, kas attiecās uz mediju pieredzi, es gribētu teikt, ka tas ir izaicinājums. Riski ir vienmēr, bet šajā gadījumā mēs nevaram nenovērtēt to, ka Latvijas televīzijā strādā profesionālākie satura cilvēki. Savukārt vadības uzdevums ir būtībā strādāt pie strateģiskiem jautājumiem, rūpēties, ka cilvēki var tad kolektīvs var turpināt ražot, turpināt radīt, turpināt strādāt pie kvalitatīvas sākādiem raidījumiem būs vai nebūs būt, jo kaut kādu finansiālu apsarmu, tas ir mūsu uzdevums. Tā ka līdz ar to nu, mēs runājam par nedaudz citās kategorijās, un šajā gadījumā man liekas, ka tad paldies padomē, kur novērtēja mūsu kandidatūras, kā atbilstoši tam, lai mēs varētu strādāt ar šiem attīstības un tādiem strateģiskiem jautājumiem. Vadības pieredze kā tāda, ka ielikums ir uzstāt, jums ir pietiekami, jūs par to jums ir kā jautājums, un arī padomu, varbūt jūs esat jums šīm maksimālākās vadības kolektīvā vairākus projektiem strādājas. Jums, teiksim, nu, kāda valdes locekļa pilnvaras vispār, nu, jau diezgan sen šim kādiem mēs
liecina par to, ka nu, es tagad nevarēšu iedziļināties visās detaļās, kas ir minētas manā iepriekšējā pieredzē. Tā ir viss izterizēta jau ir ar padomi. Kas var par to liecināt? Nu, veiksmīgs šis te gala rezultāts, kas eju jebkurā gadījumā uz mērķi. Pats būtiskākais, kas var palīdzēt, vienmēr ir komanda. Un ja komanda tiek apliktināta ar šo te mērķi redzējumu, ka es dodu vairāk nekā no manas prasa. Un tas ir pats galvenais. Jā, bet nu, neviens valdes, teiksim, priekšsēdētājs, kas pirmoreiz iestājas šajā amatā, nav iepriekš bijis valdes priekšsēdētājs. Diemžēl tā ir tā reālā situācija, kad uzņēmējdarbībā ir jātīstās, un man ir savs biznes konsultācijas, ar kurām es palīdzu ļoti daudziem uzņēmumiem tiešajos te jautājumos, kas saistīts saredzēt savu uzņēmumā, šos te kontrolas pasākumus, riskus, un uzreiz uz viņiem strādāt, lai novērstu potenciālās briesmas, potenciālās krīzes un tā tālāk. Kolēģiem ir vēl kandidātus vērtējām nevis pēc tā, kā viņi spēja izteikt vai vispārīgi formulēt viedokli, teiksim, par mēdījiem, bet mēs testējām ar konkrētām zināšanām, mēs testējām konkrētas kompetences, dodot situāciju analīzes, un līdz ar to tas, par ko mēs pārliecinājāmies, ka Viela kungs spēja tiešām strateģiski domāt, viņš spēja analizēt datus, viņš spēja pieņemt lēmumus, viņš spēja orientēties situācijā, viņam ir personāla vadīšanas pieredze, viņam ir pieredze finanšu vadībā, budžeta veidošanas pieredze, un jāsaka, ka mēs, protams, arī izmantojām iespēju pārliecināties, un arī piezvanīt cilvēkiem, kas ir bijuši un strādājuši kopā amatos, ko pretendenti minējuši CV. Mēs papildu veicām darbības, lai pārliecināties, ka tiešām šie cilvēki spēs šos amatus veikt, un ka viņi arī iepriekš sevi ir pierādījuši. Jā, par Viela kungu padomu būtu šo pārliecību, ka tas tā būs, uz ko mēs ļoti ceram, un tāpēc es arī teicu, ka tas, protams, ir uzticēšanās kredīts. Tātad citam ir to teikt, kuram nekās smieklīgi jautājumi? Nē, jūs pārpētāt vienkārši, šeit nav nekāda saistība ar kaut kādu politiku, un kādā ziņā jūs jūs bija tiešām izdevies. Nē, es nerunāju par politisku, tādu kā politiskām partijām.
vienkārši lēmums, kas ir motivots, varbūt, kā saskaitot kritērijus, bet vienkārši ir tāda nostāja, ka tā vajag, un tad mēs tā balsojam. Bet kādas? Es vēlreiz vēlos uzsvērt, ka jūsu joks nebija izdevies, jo tam tiešām nav nekāda sakara ar politiku šim lēmumam. Šis lēmums bija ļoti izsvērts un bija ilga diskusija, jo rezultātā tapis šādi līdzīgi, kā mums ir labākie. Un, teiksim, Gilkungs mūs ļoti pārliecināja ar savām data analītikas spējām. Tas data apjoms, ko viņš bija savācis un izanalizējis, un kuru šīs zināšanas, ko viņš demonstrēja, pār un laikā mūs ļoti pārsteidz, un mēs ticam, ka strādājot Latvijas televīzijas vadībā, tieši šīs viņa zināšanas būs viens no pašām būtiskākajām, un jo iepriekš Latvijas televīzija nekad nav strādājusi ar šādu datu apjomu, ar šādu analīzi, un mēs ticam, ka Gilkunga vadība un Juknievičs kundzes vadībā Latvijas televīzijas sasniegs daudz labāks rezultātus, un to mēs nezinām, jo mēs esam devuši uzticības kredītu Latvijas televīzijas jaunajai valdei, un mēs uzskatām, ka viņiem ir visas iespējas kļūt par labāko Latvijas televīziju. Par Renāru Gīla vadības prasmēm, un principā, jā, nu, mani vienmēr ir interesējuši tieši vadītāju prasmes, un jātiecīgi mēs vērtējam kandidātus, un faktiski ar visiem kandidātiem es pastiprināju tieši runāju par šo tēmu, un vēlos izcelt arī Gīla kunga pieredzi vadot arhitektu biroju, jo principā ir, nu, radošiem cilvēkiem ir savas brīnišķīgas pozitīvas īpatnības, un tas, ka Gīla kungs ir vadījis radošu kolektīvu, ir ļoti būtisks faktors. Jā, kolektīva lielums gan nestāv ne tūl līdz Latvijas televīzijas darbinieku skaitam, taču paralēli vadot arī daudz projektu šai kolektīvā, un arī tas ir bijis mainīgs darbinieku skaits. Arhitektu birojā, es domāju, ka tā ir būtiska pieredze, kur tīri no vadītu prasmēm, un sadarbības prasmēm Gīla kungs varēs izmantot arī Latvijas televīzijā. Bet mēs arī tās apulcēs idejām, kā beidzās tādām arhitektu birojām šobrīd likvidēs unikā? Nu, Gīla kungs nav bijis tā īpašnieks, tādēļ es nedomāju, ka ir korekti runāt par to, ka viņš ir likvidēts vai citādi, jo svarīgs ir viņa konkrētais pienesums konkrētā laikā, tie 4 gadi, un mēs pārliecinājāmies arī kontaktējoties ar šī uzņēmuma galveno akcionāru, kurš apliecināja Gīla kunga prasmes un kompetences. Man personīgi, pieņemot lēmumu, ļoti svarīgi bija arī vērtēt abu jauno valdes locekļu iespējamot spēju sastrādāties ar Latvijas televīzijas kolektīvu, un es esmu pārliecināts, ka tieši šie divi cilvēki to spēs vislabāk. Bet tad es pareizi sapratu, es tā kā arī pārējie komisijas, kas tad bija locekļi pieaicinātie, kuriem nebija balsstiesību, jūs prasījāt viedokli, un viņi nobalsoja par šiem te, šo te kontaktu vadītāju. Viņi nebalsoja, viņi izdēst. Varbūt Aurēlija var pakomentēt to tieši procesu rezultātu. Jā, process bija tāds, ka mums visiem bija vienotā antika par konkrētām kompetencēm un jautājumiem un vērtējumiem. Katram konkursā komisijas locekam mēs šīs anketas lūdzām aizpildīt arī novērotājiem ar padomdevēja tiesībām, lai mēs redzētu objektīvi, kāda ir, kā novērotāji ir vērtējuši. Un tādēļ apkopojošais rezultāts mums bija tā iespēja izdarīt secinājumus. Šiem apkopojot vai par sešniem. Par sešniem, bet jūs to varat pajautāt. Vairāk es izskanēju tas, ka šo te uzticības kredītu, kas tiek dots jaunajai valdei, kas būs tās lietas, ko viņi izdarīs, ka jūs varēsiet teikt, ka jā, ka tā uzticība ir... Ir vairākas lietas, gan ilgtermiņā, īstermiņā, tad ir pirmais jautājums. Un kā mēs zinām, tad šis gads un arī nākamais nebūs tas vieglākais gads Latvijas televīzijas un sabiedrisko mediju vēsturē kopumā. Mēs to zinām. Līdz ar to jaunajai valdei būs jāpieņem droši vien arī pietiekami sāpīgi lēmumi. Jaunajai valdei būs jāspēj demonstrēt, jā, šis strateģiskais redzējums spēja prioritizēt un pamatot, kāpēc, teiksim, viens satura projekts ir svarīgāks vai nav. Tālāk tas ir jautājums tad par vidēju termiņu darbības stratēģiju, kas ir jāizstrādā, un digitālā stratēģija Latvijas televīzijai. Un treškārt, tātad LSM padoma, vienotais sabiedrisko mediju portāls LSM, kur Latvijas televīzijas valdei ir jāstrādā sadarbībā ar Latvijas radio, un ir jāizstrādā šī vienotā stratēģija. Tieši šobrīd ir tie galvenie uzdevumi, kas
jaunajai valdē būs jāveicas. Ņēmuši vērā visas nepieciešamās kompetences, un mēs ņemam vērā, ka jaunie valdes locekļiem, protams, būs šī joma padziļināti jābūt, sadarbojoties un iesaistoties. Protams, ka mēs vērtējam, ka šīs zināšanas un pieredze ir būtiska, bet vienlaikus šajā gadījumā mēs redzam ļoti lielu potenciālu šajos ESA šo uzdevumu. Nē, es gribēju pateikt arī paldies. Variet nedot mikrofonu, tas nav būtiski. Šajā mirklī es gribu pateikt paldies visiem tiem, pretendēju uz šiem te diviem amatiem. Arī tās koncepcijas, ko viņi iesniegi ir noderīgi katram. Arī mums, paskatoties uz Latvijas televīzijas attīstību, arī no mazliet citas skatu punkta. Un mēs arī ļoti ceram, ka šī pieredze, ko dzirdēja, valdes locekļi diskusijā arī būs noderīgi domāt tālāk jau esošajiem valdes locekļiem. Tā kā paldies arī visiem tiem, kuri pretendēja, bet kurus, diemžēl, mēs neapstiprinājām par valdes locekļiem. Lai visiem veiksmi, paldies. Mēs turpināsim darbu, un mums šodien vēl ir gara sēde, tā kā, ja ir jautājumi, tad lūdzu pārējiem. Paldies.